Auzdarītavas Aldaris spēles top 5. Šīs dienas, šīs sestās spēles top 5. Un sāksim, protams, kā vienmēr ar 5. vietu. Un 5. vietā vienīgais Valmiera Ordo komandas leģionārs. Vameins Mičels nospēlē aizsardzībā un pēc tam pats arī gūst 2 punktus ar labo roku, lai gan vefieši turpat vairāki viņam ir nostājušies priekšā, lai traucētu iekarot grozu pēc zaudētas bumbas. Mičelam šajā epizodē netraucē nekas un 2 punktu Valmieras komandai. 4. vietā aizsardzība. Mārtiņš Mejers bloķē Aigara Šķēli un emocionāli uz to pats arī reaģē. Šķēlim šajā uzbrukumā jāpaliek jaņos, jo priekšā viens no Latvijas izlases centriem Mārtiņš Mejers savus grozus iekarot neļaus. 3. vietā divu latviešu sadarbība Armans Šķēli un Dāvis Rozītis. Pieredzējušais Šķēli izmanto Rozīšu likto aizsagu un Rozīts pēc daudziem mūsu lūgumiem beidzot bumbu kārtīgi triec grozā no augšu ar abām rokām un arī labākais aizsardzības spēlētājs paliek jaņos. 2. vietā Armans Šķēli pavisam viegls un maigs bloks, bet ātrais uzbrukums uzreiz pēc tam Valmierai. Kvameins Mičels ar neērto roku, 2 punktu no groza apakš, bet uzmanības centrā, protams, šīs Armanda Šķēles bloķētais metiens. Un, kā zinām, spēle beidzās ar 2 punktu starpību un varbūt tieši šī aizsardzības epizode bija atslēgas epizode. Un pati pirmā epizode šajā spēlē Armans Šķēli ātra, asa un reaktīva piespēle Dāvim Rozītim. Un Dāvis Rozīts otro reizi šajā spēlē aizsūta jaņos labāko aizsardzības spēlētāju Aldaris Latvijas basketbola līgas 25. sezonā.